augsti pat tukumā, maija beigās. Un tas labi palīdz olimpietei Evitei Krīvānei trenēties un gatavot sev jauno maiņu jau laikus. Salīdzinoši jaunajā sporta veidā šorttrekā, Evita startēja 2006. Gada olimpiskajās spēlēs Turīnā. Tagad 20-gadīgā Mārupiete aktīvi gatavojas jaunajai sezonai un uz brīdi treniņiem izmanto tukuma ledushalī. Lai sportista gūtu papildu emocijas, viņa mācas lidot arī mazajiem tukumniekiem. Un varbūt kāds no viņiem nākotnē kļūst par olimpieti, jo hallē tagad ir radīti visi apstākļi, lai varētu trenēties šorttrekā. Viņi izstrīz atnāca, viņi vispār nemācēja vēl slidot, un viņi knap turēdamies pie vārtiņiem noturējās, bet tagad jau viņi visi jau paši bez vārtiņiem var paslidot, tāds liels prieks. Un tas ir noticis trijās dienās, šis tikai trešais treniņš viņiem. Varbūt arī tukumā sāksies šorttreka bums? Nu, es ļoti ceru, bet tad vajag noteikti cilvēks, kas ar to strādās, jo es pati braukāju projām pa sacensībām, un tā es īsti nevarēšu iesaistīties. Vienīgi es varēšu palīdzēt varbūt cilvēkiem pamācīt kā treneriem, kas būtu jādara ar bērniem. Pavisam drīz Evita dosies uz Kanādu, kur turpinās treniņus, jo ir apņēmības pilna startēt labāk, nekā tas sanāca iepriekšējā sezonā. Arturs Vaiders, Jānis Palkaunieks, Diena TV.